Re, viss ēters ir te! Dailes teātra jaunākā iestudējuma Rotko pirmizrāde noslēdzās ar ilgstošām publikas stāvovācijām un izrādes radošās komandas vēstījumu Krievijas karakuģim. Poļu režisors Lukaš Tvarkovskis un viņa starptautiskā komanda radījuši izrādi par mākslas nozīmi mūsdienu pasaulē. These values are changing all the time. Vērtība mainās visu laiku. Mēs sev jautājām, no kurienes rodas vērtība? Tas bija mūsu pirmais jautājums. Un no kurienes nāk mākslas darba vērtība? Kā tas ir iespējams, ka mākslas darbs, kura vērtība ir 8 miljonu dolāru, pēkšņi vairs nav nekā vērts? Šobrīd mēs dzīvojam laikā, kad mākslas darbam vairs nav nepieciešama pat fiziska reprezentācija. Ir sācies NFT laiks. Stāsts par slavenā gleznotāja Marka Rotko pēdējo dzīves gadu krīzi, mākslas kolekcionāru tirgus aizkulisēm un mākslas darbu viltošanu iestudēts multimediālā, tehnoloģiski sarežģītā performances stilā. Darbība risinās mainīgajā Fabiena Ledē scenogrāfijas vidē. Mēs esam iemīlējušies Lukašā, pirmkārt jau kā skolotājā, kurš neļauj nevienam samelot, kurš ir pret teatrālismu, pret teātri, kurš ir par to, lai mēs stāstītu patiesi stāstus. Izrādē spilgt izgaismotu mākslas biznesa galvenās sastāvdaļas – mākslinieka, dīlera, muzeju un kolekcionāru attiecības. Izrāde ir ārprātīgi precīza, neiedomājami precīza. Man patīk vizuālais, kas it kā visu laiku ir pretrunīgs, bet viņš ir ļoti ievelkošs. Man tas teksts likās pa plānu pret visu to, kas notika uz skatuves. Un tas pat varbūt ir vislabākais šobrīd. Izstrādātība līdz detaļām viss bija pārdomāts, arī lokalizācija, vietējie akcenti. Un tāda sen neredzēta arī simultānā darbība daži vairākos plānos. Otrā cēliena pēdējā daļa gan kļuva visai pašmērķīga un krietni zaudēja to savu iedarbību tīri šo tehnoloģiskās varēšanas pierādīšanā. Dzīves un mākslas īstenības attiecībās vērienīgajā uzvedumā ielūkojās arī Līga Gaigalu un Ivo Vējs, Latvijas televīzija.